Sveicināti visi tie, kuri ir pieslēgušies šajā brīdī Rīgas Tehniskās universitātes tiešraidei. Un vēlos sveicināt visus. Paldies, ka veltīsiet šim laiku. Šis ir svarīgi, noteikti svarīgi, tīpaši tiem, kuri jūs esat 12. Klases finišā, un tad ar domām par nākotni, par studēšanu tālāk. Rīgas Tehniskā universitāte šajā pandēmijas laikā atvērtās durvi dienas nevar norisināties tādā klasiskā formā, tāpēc risinājums ir attālināti, ar katru fakultāti arī iepazīties, uzdot visus jautājumus un uz tiem, protams, arī saņemt atbildes. Pieslēdzies RTU norisinās katru vakaru no 20. Līdz 30. Aprīlim, laika posmā no 5. Līdz 6. Katru vakaru cita fakultāte, tāpēc īpaši, ja esi ieinteresēts kopumā studēt Rīgas Tehniskajā universitātē, tad noteikti ir vēlams noskatīties vairākas tiešraides, vairākas sarunas ar vairākiem fakultāšu pārstāvjiem, studentiem, dekāniem, lektoriem, lai iepazītos tuvāk, saprastu, ko attiecīgajā fakultātē var mācīties, kāda ir ikdiena, kādas ir programmas. Visu, kas ir vajadzīgs, to, protams, ir jānoskaidro. Mirkli es vēl uzgaidīšu un varat vēl sazvanīt savus klases biedrus. Ja esi skolotājs, varbūt vecāks, tad ātri mudini to savu bērnu nāc, skaties, tagad šis tev ir jāredz, ja? Tad noteikti ir vēl laiks paspēt to izdarīt. Vēlos arī atgādināt to, ka noteikti Facebookā lejā turpat čatā var uzdot jautājumus un uz šiem jautājumiem arī centīsimies noskaidrot uzreiz arī atbildes. Ja jūs vēlaties uzzināt, kurā tad vakarā norisināsies kādas sarunas un par kuru fakultāti vairāk uzzināsiet, to jūs arī tepatās Rīgas Tehniskās universitātes Facebook lapā varat uzzināt, bet tik daudz, cik vakardien bija, piemēram, arhitektūras fakultāte, šodien tā būs būvniecības inženierzinātņu fakultāte, rīt tā būs jau inženiera ekonomikas un vadības fakultāte. Ja? Un tad tur tas saraksts turpinās, un ar to noteikti varat iepazīties turpat, paskrolojot augšā Facebookā, tur ir eleganti liste, uz kuru var pieteikties, tad arī atgādinājumu saņemsiet, nepalaist šo notikumu garām. Es domāju, ir laiks sākt, iepazīstināšu ar mūsu sarunas viesiem, un tātad mēs šajā vakarā runāsim par būvniecības inženieru zinātņu fakultāti, un mums pievienojies ir arī fakultātes dekāns Juris Smirnovs. Sveicināt! Jā, labvakar visiem! Mums ir arī studenta pašpārvaldes vadītājs Māris Žuga. Sveiks! Žugs, sveicināt, jā! Labi, labojums, ok. Un Raivo Kaldarauskas, kurš ir bijušais absolvents, tātad absolvents fakultātē un nu jau arī lektors. Sveiks, Raivo! Sveicināt visiem! Jauki! Nu tā, iesākumā Smirno kungs, Rīgas Tehniskā universitātē studēt inženieru zinātnes iespējams jau gandrīz 160 gadus kopš universitātes dibināšanas. Nu, tas ir ar tiešām jau ar lielām tradīcijām. Un pastāstiet, kādu studiju programmu šobrīd piedāvā būvniecības inženieru zinātņu fakultāte. Ko tad fakultātē var iet un mācīties? Jā, paldies. Jums taisnība, jā. Mēs esam viena no vecākajām fakultātēm universitātē. Un šobrīd studiju programmas mums ir vairākas, un lielākā no tām ir būvniecība, kuru pabeidzot, tad iegūst būvinženiera kvalifikāciju un bakalaura profesionālo grādu būvniecībā. Un tā arī ir, tā teikt, vispopulārākā programma, tur mācās mums ir vairāk studentu. Otra, pēc studentu skaita, lielākā studiju programma, kuru pie mums var apgūt, ir transporta būves. Un šeit tātad studenti studē jautājumus, kas ir saistīti ar ceļiem, tiltiem, dažādiem jautājumiem, kas saistīti ar satiksmes, nedaudz plānošanu un arī organizāciju. Ja. Pēc tam ir siltuma, gāzes un ūdens tehnoloģija, tātad visas inženieru sistēmas, kas ir ēkās,
Un citās būvēs tās pie mums arī tiek pasniegts kā atsevišķa studiju programma. Un līdz ar to, kad absolvents nonāk jau līdz tam mirklim, kad ir jāpabeidz, arī iegūst inženieru kvalifikāciju. Nu, tāpat visās programmās tas ir, ka inženieru kvalifikācija tiek iegūt visur. Un ceturtā programma, kas pie mums tiek studēta, ir ģeomātika. Tātad, kas piedzīvoja tādu patiešām būtisku, nu, tā teikt, uzplaukumu, tad, kad Latvijā bija pirms gadiem 20 mērnieku laiki. Vajadzēja uzmērīt, pārmērīt un tā tālāk, bet nu šobrīd ģeomātiķi jau skatās tālāk. Viņiem ir jautājumi, kas saistīti ar zemes kā ģeoīda izpēti, un nevis vairs tur robežu iemērīšanu un pļaviņas atmērīšanu un tā tālāk. Tas ar tāpat nekur nav palicis, jo neviena būve bez asīm nav uzbūvēta līdz šim, bez asu noskraušanas. Un līdz ar to, bez ģeomātiķiem mēs nekur. Lūk, visas šīs bakalāru programmas pabeidzot, mūsu absolventi iegūst gan bakalāru profesionālo grādu attiecīgajā sfērā, gan arī inženieru kvalifikāciju. Nu, pēc tam ir maģistratūra. Ja? Maģistratūra ir pilnīgi tajās pašās studiju programmās, plus vēl mums ir divas akadēmiskas tādas maģistra programmas, kurās mēs pat pasniedzam kopīgi ar Viļņas Ģediminu Tehnisko universitāti. Ja? Ar tiem mācību spēkiem. Un tās tātad mums ir inovatīvie risinājumi ģeomātikā, tas ir viens, un otrs ir inovatīvā ceļu un tiltu inženierija. Nu, lūk, tādas mums ir tās starptautiskās programmas. Nu, pēc tam ir doktorantūra. Nu, doktorantūra, tātad mums ir divas doktorantūras programmas, un tās tātad ir būvniecība un siltumgāzes nodestiklās. Bet es saprotu, ka šodien jau mēs vairāk koncentrējamies uz bakalāru studijām, un tās tad ir arī tās galvenās. Bez tam, nu, vajadzētu jau pieminēt, un tu līdz jau varēs arī redzēt, arī šeit pat, uz ekrāna, nu, to, ka, neskatoties to, ka mēs esam tā viena no vecākajām fakultātēm, mums notiek pārbūve. Un tad, kad pārbūvēs, nu, tad mēs izskatīsimies izcilšu, jā, tās bildes, nu, Raivo lūgums ir, kā saka, ierādīt, lai, nu, mēs redzam, vai ne? Jā, ir, var redzēt, Jā, paldies, paldies. Izcili tātad mūsu fakultātes pieci stāvi, gaišās sienas, plašie logi. Nu, nu jā, tas ir tas, kas kādreiz bija un atkal būs, vai ne? Bet šobrīd tur ir, tā teikt, izjaukts un pārbūve un tāds process. Lūk, tās ir tās studiju programmas, kuras pie mums esat laipni aicināti apgūt. Un, nu, mēs esam tie, kuri... Nu, jāsaka, par darba vietu trūkumu nevienos, nekādos apstākļos neesam sūdzējušies. Jā. Noteikti arī topošos studentus šis jautājums ļoti interesē. Kur tad es varu atrast darbu, par ko es varu strādāt, kad es pabeidzu būvniecības inženierzinātņu fakultāti? Es saprotu, ka, protams, tā izglītība un tās programmas ir ļoti daudz, bet, nu... Vai tad tas ir vienkārši celtnieks, ja? Vai tas ir būvnieks, vai tas ir būvuzrauks, vai par ko kļūst beidzot fakultāti? Nu, varbūt Raivo var pastāstīt, jo ir jau kļuvis, vai ne? Jā, es esmu kļuvis, un es pabeidzu tieši būvniecības programmu, šo te vispopulārāko vai vislielāko šobrīd, kas mums ir būvniecības inženierzinājuma fakultāte, un... Šīs te iespējas ir ļoti plašas, jo šī te būvniecība arī, lai gan Latvija ir maza, tad Latvijas būvinženieri strādā praktiski visā pasaulē. Tas ir pirmā lieta, ko es vēlētos uzsvert, bet ir ļoti šie te pamati virzieni ir trīs. Tie ir projektētājs, jeb cilvēks, kas rasē un aprēķina ēkas konstrukcijas. Kas, piemēram, ir, ka tā ēka būs stabila un viņa turēsies tur, kur vajag, tik ilgi, cik vajag. Otrā lieta ir būdra vadītājs, kas attiecīgi uzrauga visus darbus, strādā atbilstoši būdarba tehnoloģijām, atbilstoši inženieru izstrādātajiem rasējumiem un uzbūvē atbilstošu ēku pasūtītāju vēlmēm un projektu.
Un tad ir trešā tā galvenā virzība tieši būvinženierim ir šī tas būvraudzība, kur attiecīgi cilvēks kontrolē, kā tad tiek veikti darbi, apskatās, kā tad vai tiek ievērota likumdošana, vai tiek ievērota citas normatīvās prasības un citas prasības no iesaistītajām pusēm. Tas ir tās trīs galvenās virzības tieši būvniecības studijas procesā. Es domāju, ka dekāns var pastāstīt mazliet vairāk par pārējām trijām programmām. Jā, paldies. Es gribētu teikt, ka stipri vien viss tā schēma ir līdzīga visās būvniecības jomās. Un bez tā, ka nu, cilvēks, kurš ir ar inženieru diplomu, mūsu fakultātes varbūt arī tieši neiesaistīts pašā būvniecības procesā. Nu, piemēram, strādāt pašvaldībā var. Var strādāt arī, nu, teiksim, dažādās nu, kompānijās, kuras izvērtē projektu nu, ekonomisko izdevīgumu. Un šie jautājumi tā tad arī ir saistīti ar to, ka jābūt ir kompetentam būvniecības nozarē, dažādos risinājumus skatīt. Un, nu, tas, kas nedaudz varbūt no būvnieku tās sfēras ir nu, nedaudz tālāk, vai sacīsim plašāk, tas ir ģeomātikas inženieris, vai ne? Jo šeit tad ir iespēja gan darboties zemes uzmērīšanā, gan skatīt plašākus jautājumus, kas vairs tikai ar būvniecību nav tieši saistām. Ja? Tur ir tā nelielā atšķirība. Bet tā, Raivo izstāstīja, gots un slava, visu pareizi. Un tā teikt, būvniecības nozarē strādā šobrīd, nu mainās visu laiku. Tajos reknajos gados kaut kur 12 laikam procenti no visiem tiem, kas darba tirgu strādāja, bija šajā nozarē. Nu šobrīd tur ir kaut kā 6-7 laikam ir. Tā kā, jā. Nozare plaša, un tā vienmēr turās uz ūdens, vai ne? Viena alga mēs būvēsim, vai cik grūti tas būtu. Lai, nu, mēs jau arī vakardienā ar arhitektiem līdzīgi spriedām, lai vai kādi būtu laiki vai ierobežojumi, nu, pandēmija vai kā, bet nu, kaut kādās mājās, palikt mājās jau vajadzēs līdz ar to, kādam būs nepieciešams gan to māju, izveidot no dizaina ziņā, gan arī no, attiecīgi projektēt un no, visu būvniecību uzraudzīt. Tik tiešām pareizi jūs sakat, nu, nekur nepazudīs. Iesaistīšu arī fakultātes pašpārvaldes vadītājs. Sveiks, Māri! Čau, čau! Pastāsti, kāpēc tu izvēlējies studēt būvniecības inženieru ziņā fakultātē? Es kā apzinīgs skolēns jau 10., 11. un arī 12. klasē izmantoju to iespēju kā ēnu dienas un seko studentam tieši ar tevu. Un kaut kādā 10. klasē es tur es vispār izpratu, ka, ko tieši varu studēt ar tevu. Un tad 11. klasē tā kā ar savu draugu pašāvāmies uz ideju par tādu lietu kā būvniecība. Izmantojam ēnu dienas, tepat Rīgā centrā aizbraucam uz vienu objektu un tā kā pastāstie, kā norisinās viss tas. Un tad jā, tad 12. klasē, kad jau bija tas laiks iesniegt dokumentus, es sazinājos ar vienu studenti, tieši, kur transporta būvē studēja. Un viņa teica, nāc uz transportniekiem un tāds, labi. Un jā, es iestājos transporta būvē, tagad otrajā kursā esmu un nenožēloju savu tā kā izvēli. Un tiešām interesanti ir savādāk nekā parastiem būvniekiem, tāpēc jā. Drīzāk nākotnē Latvijā viss sēks būs jāprojektē digitālā vidē, jau vairākus gadus pakāpenis notiek arī būves informācijas modelēšanas apmācības cikla ieviešana studiju programmā. Nu, ko tas nozīmē studentam? Ko tas nozīmē topošajiem studentam un šī brīža studentiem? Dekāntums. O jā, nu redz, nekas jau nestāv uz vietas, un teorētiski un praktiski ir pierādījies, ka šī te tehnoloģija, ko sauc par BIM, būvniecības informatīvā modelēšana, gan atvieglo pēc tam projektu realizāciju, tas ir būvniecības process realitātē, gan arī jau projekta gaitā var novērst
dažādas tur pārpratumus, kļūmes un tā tālāk atrast visu šī problēma situācijas. Un nu, mēs savā fakultātē esam tik tālu tikuši, ka mums ir speciāls moduls par būvniecības informatīvo modelēšanu. Un viens no šī moduļa veidotājiem, autoriem un arī īstenotājiem ir Raivo Kaldrausks. Nu, Raivo, lūdzu, ir īstā vieta stāstīt. Paldies, es jā, turpināšu. Un mēs esam atbildot uz Kristapa jautājumu, kad ar ko jārēķinās studentam. Tas viņam nav tagad jādomā ārprāts kaut kas šausmīgs, jo tas viss notiek pakāpeniski. Mēs sākam ar 2D projektēšanu, kas ir divās dimensijās vai lapas, kā vecos laikos, bet arī datorprogrammās, un pēc tam pārējām lēnā garā uz 3 dimensiju projektēšanu, kur attiecīgi pēc tam mēģinam to ēku taisīt, tā kā uzbūvēt virtuālajā vidē sākumā. Un tad, kad mēs būvējam šo ēku, tad mēs strādājam ar daudz informāciju. Piemēram, mums nav vairāk tikai līnijas, kur loks izskatās kā 3 līnijas, piemēram, bet mums jau ir loks ar reāliem izmēriem, reāliem ar šo stiklā biezumu, piemēram, un ar kaut kādām lietām vēl klāt. Piemēram, mēs varam pielikt pat izmaksas klāt un konkrēti laiku, cik tad tas loks ilgi ir jāmontē iekšā. Tā ir tā interesantā lieta šajā te BIM modulēšanā. Un mēs, ar ko jārēķinās studentam, mēs iesakam pēc pirmā kursa iegādāties jaudīgu datoru, kurš šos 3D modeļus spēj diezgan labi apstrādāt. Mēs arī mēģinām tā kā pirmajā kursā ievirzīt, parādīt, kādas tad ir tās ikdienas programmas, ar ko būs jāstrādā, un arī ar tām datoru prasībām, kuras tad nepieciešams, lai šīs programmas apstrādātu. Piemēram, māja, nu, turpat, nevis mājās, bet tieši fakultātē, tur uz vietas arī šie jaudīgie datori ir, es varu tur, es pirmajā kursā vēl tikt sveikā cauri, bet varbūt, jā, pirmajā kursā. Jā, tad, kad tu pieminēji tos jaudīgos datorus, Māris arī pamāja ar galvu, un kā tad bija, Māri, bija vajadzīgs uzreiz cits darba zirgs? Bija tā kā pašā sākumā, nu, protams, vecāki, nu, tā kā es pats nolēmu sākumā nepirkt dārgu datoru, nu, priekš, lai kaut tas datorspēles tieši nelādēt un tā, bet, jā, jau pirmās dienas augstskolā un tur liek uz auto kādu un citām programmām strādāt, kuras patērē tiešām daudz to resursu, tad sapratu, ka, nu, vajag bišķiņ iekrāt naudiņu un nenožēlos, tā kā neviens skolēns, kurš tagad iegādāsies tiešām jaudīgu datoru. Jā, attiecīgi. Pirmajā kursā var iztikt ar to tiem datoriem, kas arī universitātē. Mums ir universitāte datorklases, kur arī ir iespējams aiziet un strādāt, bet, protams, tā kā šobrīd mēs strādājam visu no mājām un arī studentiem patīk citreiz pa vakariem un naktīm strādāt, tad ir ieteicams iegādāties savu datoru, kurš ir pietiekami spējīgs, lai apstrādātu informāciju. Jā. Gan Raivo, gan Māris, jūs abi divi iestājāties, cik es saprotu un pieļauju katrs savā laikā, bet kā tad bija iestāja eksāmeni? Vai tie bija grūti? Uz ko vairāk jāgatavojās ir, kam pievērst uzmanību? Jo nu, jūs tam esat gājuši cauri, un es domāju, tas ir, nu, ja ne pirmais, tad viens no top 3 vai 5 jautājumiem, kas būs topošajiem studentiem, tātad kā es varu tikt iekšā, iestāju eksāmeni, kā labāk sagatavoties, nu, un, protams, par visu pārējo fakultātē. Kā bija iestāju eksāmeni? Jā, tātad iestāju eksāmeni īsti nav. Būvniecības fakultātē ir balstoties uz šo te eksāmenu, 12 klašu eksāmenu pārbaudes rezultātiem, tu iesniedz dokumentus, un tu tad tiek, tā sistēma tev parāda, kurā vietā tu esi budžetā vai neesi budžetā, bet būvniecības fakultāte ir, kā jau dekāns arī minēja, kad būvnieki ir ļoti pieprasīti, tad arī budžeta vietas ir diezgan daudz, un ar to parasti cilvēki
jā, tad, tad ir diezgan liels pieprasījums un cilvēkiem ir salīdzinoši viegli tikt budžetā, bet tas nenozīmē, ka ir viegli studēt. Jā, un tad, jā, tas uzsvars, ko es varētu teikt, kad jāliek ir 12 klases studentam, tas ir matemātika noteikti, kas ir obligāti tiek ņemt vērā, un tad otrs, otrā izvēle ir fizika vai svešu valoda, bet, protams, jo labāks fizikā tu būsi, jo vieglāk tev būs iestāties un arī pēc tam studēt. Māra, varbūt tev kāds komentārs? Jā, pilnībā piekrītu, jo tepat nesen bija izstāde skola 2020, un pie manis arī nāca ļoti daudz skolēni. Jautāju tā kā, nu, ko vairāk pamācīties vai ko skatās, un es viņiem visiem, kā viens teicu, ka vairāk tagad pastrādājot ar matemātiku un fiziku, jo tie divi priekšmeti ir tiešām, matemātika ir ļoti spēcīga jāzina, un fizika pirmajā kursā vēl ir, tāpēc tur ir vērts iespringt un vairāk pamācīties, lai bez nekādām bailēm un šaubām tiktu budžetā un varētu pretendēt arī uz stipendiju. Nu, ja man matemātikā ir stabils sešinieks, es vispār varu cerēt tikt iekšā. Tas domāju, ka jā. Mierīgi, tas ir, redz, viena lieta, kā tu cilvēks esi studējis, nu, sacīsim tā, mācījies skolā, un tad, kad tu varbūt nezini, uz ko tad tu tur tieksies un kā, un otra lieta, tad, kad tu nāc uz universitātu un šeit jau tā, tu esi nonācis savā, nu, izvēlētajā virzienā, un līdz ar to tā mācību, nu, sacīsim, motivācija ir varbūt nedaudz savādāka, un pats atbišķi vecāks jau palicis, nu, tā, tas tā. Kaut kā tā. Es pilnīgi piekrītu. Mēs tas gaita ir pierādījies. Es pilnīgi piekrītu, jo man sanāk strādāt vairāk ar pirmkursniekiem, un tā kā es arī biju students nu pat, un tad es redzēju, kā tas viss process ir attīstījies pēdējos gados, un ir interesanti novērot uz, ka ir vairāk studenti, kuriem deg acis par to profesiju, un tā ir tā trešais priekšmets, ko apgūt, ko nav iespējams apgūt, tā ir iniciatīva vai vēlme attīstīties šajā nozarē, un vēlme izzināt vairāk, tas ir ļoti svarīgi un ļoti būtiski. Un tas, tad, kad jūs izvēlaties nākt studēt, tad noteikti padomājiet par to, ko jūs tieši pats vēlaties darīt. Jo citreiz arī, kā Māris teica, ka viņš ir bijis šajā skolā 2020 vai 2019 un tā tālāk, ir daudz jaunieši, kuri nāk kopā ar saviem vecākiem un izskatās, ka vecāki ir izvēlējušies viņu vietā to profesiju. Un tas, un tu, kā es to redzu, tad tie cilvēki ir beigās salīdzinoši nu, nelaimīgi šajā studiju procesā, jo tas nav īpaši tāds, nu, tā nav viņa paša izvēle. Tā kā es iesaku izdarīt pašiem izvēli un būt pašmotivētiem un strādāt un pilnveidoties. Tas ir tas trešais, jo atzīmes beigās tiešām, tā kā dekāns saka, tas nav tas galvenais, jo studenti ir tie, kas ienāk ar varbūt sliktākajiem atzīmēm iziet kā labākie no universitātes. Vecāki vienkārši dikt vēlas, lai bērns uzbūvē viņiem māju, jā, tāpēc vienkārši sūta tur, kur pēc tam nāks atpakaļ labums, jā. Bet nē, es saprotu. Klau, Māri, vai tu vari pastāstīt par studentu ikdienu? Kādu studiju priekšmetus tu apgūsti, vai ir daudz pastāvīgo darbu, un, vai ir daudz mājas darbu? Tad vienkārši studentu ikdienu. Tad par studentu ikdienu viennozīmīgi varu teikt, ka tā nav garlaicīga. Tā kā, un otrkārt, tas ir pilnīgi atkarīgs no paša tevis, cik, tā kā kolēģis vakardien Mārtiņš teica, ja tu proti plānot laiku, tad viss ir iespējams. Tāpēc, jā, ja tu esi vidusskolā izkopis to savu kaut kādu grafiku, tad tu iestājoties augstskolā nepametīsi savus kādus hobijus, to pašu sportu, mūziku vai dejošanu. Un, jā, bet tieši par tiem studiju priekšmetiem, es sāku mācīties ar jaunu programmu, ko izveidoja Raivo ar saviem kolēģiem. Tāpēc man pats pirmais kurs bija ļoti vispārīgs. Tur bija nu, matemātika, fizika, angļu valoda, būmateriāli, tādi tiešām pamata priekšmeti, kuri tā kā ievirzīja tajā visā inženieru domāšana. Un, tagad otrajā kursā man sākās padziļinātie priekšmeti, kas ir
autoceļu projektēšanu, autoceļu būvniecību. Tādi tiešām, kas saprotu, ko es daru, nu, kad tiešām es redzu dzīvē, pieņemsim tie paši, kā virāžas taisam un tādas lietas. Bet jā, par tiem mājas darbiem un darbiem mums kā inženieru zinātņu fakultāte ir ļoti daudz pašiem ir jādara. Tā kā dot praktiskos darbus, aprēķinu darbus, kursa darbus veidot. Un manuprāt, tas ir tikai pozitīvi un atzīstami, jo es tā kā priekš manis labāk es rēķinu un pats izprotu, pieņemsim, kā kaut kādus pāļus dzīt, nevis es vienkārši noskatos lekciju un uzrakstu kontroldarbu. Tā kā, jā, tas tiešām palīdz izprast, ko es mācu. Jā, es pilnīgi pievienojos, ka studiju laikā ir daudz iespējas un plašas darbību virzieni, bet daudz arī jāmācās un ir sanācis vairākas reizes nedēļā strādāt līdz 3 vai 4, lai pabeigtu iesāktos kursu darbus un strādāt atbilstoši studentu grafikam. Te pāris jautājumi no čata. Dekāna kungs, sakiet lūdzu, vai ir starpība materiāla un zināšanu ziņā starp dienas nodaļu un studijām neklātienē? Tā, dekāna kungs, vai es tikai nedzirdu, vai arī... Es arī nedzirdu. Tā, kaut kas vēl joprojām nedzirdam. Nu, es gadās. Nu, gadās viss ir kārtībā. Tāda ir tā. Vēl joprojām ne. Jā, nu tagad varbūt. Nē. Kaut kas ir noticis. Diemžēl mēs arī līdz ar to... Un mute. Mute. Ir. Ir, jā. Uz mirkli viņš pats no sevis atslēdzās, vai ne? Un tad es te, tā teikt, esmu bijis tik advancēts, ka pieslēdzu atpakaļ. Nu, jā. Labi, tās jautājums ir tāds. Redziet, tā lielākā atšķirība ir tāda, ka neklātienes studiju procesā lielāks uzsvars ir uz paša studenta darbu. Ir mazāk kontaktstundu, bet tas studiju apjoms un tas teorētiskā un praktiskā aprēķina darba apjoms ir vienāds. Jo beigās gan tie, kas ir studējuši klātienē, gan neklātienē, saņem diplomu, kuram nav nekādas atšķirības. Ja, diploma ir pilnīgi vienāda, un līdz ar to arī tā programma ir pilnīgi vienāda. Neklātniekiem vienīgi tā varētu būt garāka nedaudz. Ja? Tā iemesla dēļ, ka viņi tik daudz kontaktstundas nesaņem. Ja? Un viens arī vienā semestrī viņiem tik daudz tad nesanāk to nodarbību. Bet ne, atšķirība pēc tās zināšana apjoma, ko iegūst. Kā dienas nodaļā ir ar lekciju apmeklēšanu un pielaišanu pie eksāmeniem? Lai pielaist pie eksāmena, ir jāapmeklē pilnīgi visas lekcijas? Nu, es ar bišķi parunāšu, bet Raivo jau tā teikt no jaunā mācības spēka pozīcijām izstāstīs visu un mārs tāpat. Teorētiski ir tā, ka pirmajā kursā mums visā universitātē ir obligātais apmeklējums. Pirmajā kursā jānāk ir uz visām lekcijām, un tas tiek uzskaitīts un fiksēts. Un tas, kā nu kurā no studiju kursiem mācības spēks ir organizējis to jautājumu par tikšanu pie eksāmenu, nu, tas ir katram atbildi atsevišķi, bet tas, ka studentu pašpārvalda un parlaments ir izcīnījuši to, ka apmeklējums ir viena no pozīcijām, kas tiek ņemta vērā pie atzīmes izlikšanas, ir pilnīgi taisnība. Ne? Tā kā vajadzētu ņemt vērā to. Tā kā Raivo, lūdzu, vēl kaut ko. Jā, pilnīgi precīzi. Pirmajā kursā ir obligāts apmeklējums un arī apmeklējums tiek ņemts vērā pārsvarā. Šobrīd jau ļoti daudzos šajos studiju kursos, bet noteikti tas ir svarīgi, ka tu dodies uz lekcijām un apgūst tās lietas, jo lietas un zināšanas, ko pasniedzējis dod kā gan lekciju veidā, gan uzdevumu veidā, jo tas ir ļoti nozīmīgi gan priekš tavām kopējām zināšanām, gan arī priekš tā, lai tu veiksmīgi varētu pēc tam gan nokārtot kontroldarbus, eksāmenus un pēc tam arī galvu pārbaudīt.
gala darbu, jā, uzrakstīt un aizstāvēt. Jūs diezgan daudz arī pieminējāt to, ka nu, tomēr tas mācību apjoms ir liels. Nākas attiecīgi kaut kādus darbus, projektus, nu, pat vēlās stundās. Laika plānošana, Māris pieminēja, noteikti ir samanedžēt pilnīgi visu, lai varētu visu paspēt, bet kā ir ar praksi? Vai studentam ir arī prakse? Te arī ir lūk, jautājums par praksi studentam, vai viņam ir pašam jāmeklē, vai jūs kā fakultāti nodrošināt, vai iesakat, kur doties praksē, un kur raksta, kā sapratu no programmas apraksta, praksi būs ap 7 mēnešiem. Nu, kā ir visus šo salikt kopā, tīri par praksi, un pēc tam nedaudz pieķersimies arī klāt, nu, kopumā, vai ir iespējams vispār studēt un paralēli vēl strādāt? Varbūt jā. Raivo var iespējams. Jā, man sanāk tāda lieta, ka es vadu šīs prakses, tad es redzu pēdējā laikā, cik viegli studentiem ir atrast darbu, tā kā man ļoti daudz nav jāpalīdz viņiem. Man, protams, ir, mēs parakstam līgumus, izveidam darbu uzdevumu, pēc tam šie studenti aizstāv pie manis šo praksi kopā ar komisiju. Bet tā, ka mēs meklētu, esmu dzirdējis, ka iepriekšējā krīzē tā ir bijis, man nav šobrīd tā ļoti sanācis, ka es citreiz iesaku uzņēmumus, un tad arī diezgan ātri tas cilvēks arī tiek tajos uzņēmumus, nav ļoti tā jāiesaistās. Un arī cilvēki, students, kurš vēlas kaut kur tikt kaut kādā konkrētā virzienā, tad viņam arī ļoti plašas iespējas šobrīd, vismaz pirms Covid krīzes, tās bija ļoti, ļoti plašas iespējas tikt jebkurā vietā, kur viņš praktiski vēlas. Es nedaudz papildināšu ar to praksi tā, ka praksa ir programmas sastāvdaļa. Un kādreiz bija nu, 26 kredīta punkti, nu, 26 nedēļas tas nozīmē, vai ne? Prakses garums, bet tas ir studiju procesa sastāvdaļa, un tam ir ieplānots, nu, nevis tam, bet, nu, tai praksē ir ieplānots laiks. Nav tā, ka, nu, vienlaikus iet mums kaut kādi, nu, studiju kursi, un tajā pašā laikā prakse, nē. Parasti tad, kad ir prakse, tad tās lekcijas, nu, patiesības sakot, nav, jo praksē cilvēks. Jaunajā variantā mums ir ieteikts 20 kredīta punkti, 20 nedēļas tā praksa. Un, nu jā, pilnībā piekrīt Raivo, ka nu, mēs fakultātē jūtam to, kā tautsaimniecība attīstās. Jo tad, kad bija tie pirmie traknie gadi, tad būvkompānijas skatījās uz tiem, kas tikko bija ieskrājušies pie mums kā uz speciālistiem. Jā, jo viņi nāk no būvniecības fakultātes. Nu, jā, tagad varbūt tā tas nav, bet, nu, tādu lielu problēmu atrast tās prakses vietas, nu, ilgstoši nav bijis, jā, tas tā ir, jo cilvēki ir vajadzīgi būvnieki, un vēl jau vairāk ir vajadzīgi ar diplomiem un zināšanām, tā tas ir, jā. Māris, kāds komentārs, jā. Par praksēm ir tā, ka es, nu, man kā transportniekam, man ir obligātā prakse katru vasaru. Piemēram, pirmajā kursā bija viens mēnesis, otrajā kursā tagad vajadzētu būt 2 mēnešiem, bet, nu, tad jau redzēs, kā pielāgosimies šim visam. Bet par to praksi ir tā, ka man kā studentu pašpaldes vadītājiem gandrīz katru nedēļu nāk darba uzaicinājumi no dažādām firmām, uzņēmumiem. Ka viņi meklē tiešām studentus, kuri gatavi paralēli mācībām arī strādāt. Un, piemēram, tagad arī pagājušajā nedēļā Latvijas valsts ceļi meklē joprojām darbiniekus un papildus. Tāpēc, jā, tā kā praksa ir ļoti viegli atrast. Tikai ir ļoti jāskatās pēc atsauksmēm, lai tā kā tas saturs, ko iegūst, ir tiešām noderīgs un pašam arī patīk. Bet vai ir iespējams apvienot? Nu, labi, viens ir praksi, bet nu, kā ir ar varbūt nu, pašu darbu, strādāšanu un studēšanu? Vai arī par strādāšanu aizmirst? Nu, tas ir diezgan grūti. Mums ir daži arī pašpārvaldē biedri, kuri paralēli mācībām arī strādā, bet tad ir vai nu
tu ir ļoti labi jāplāno laiks vai arī kaut kas jāizmirst, tā kā novai sports, nu kāds cits hobijs, jo nu, tu arī jāstrādā, bet tad tiks mācības ietekmētas. Un to mums ir arī visi vecbiedri teikuši un arī absolventi, ka mēs strādāt paspēsim, tā kā, nu, pagaidām ir tā kā prioritāte ir mācības. Es varu papildināt, es noteikti parasti iesaku studentiem pamēģināt vasarā pastrādāt, bet, kad nav studijas, bet man ir tāds teiciens studijas, darbs un balīdz šīs tā trīs prioritātes. Un šīs trīs prioritātes ir nepieciešamas, lai nu jā, šīs trīs prioritātes ir tā, ka, ja es saku, ka kaut kas mainās šajās trijās, vietās, tad diploms netiek saņemts laikā parasti. Ja kaut kur aiziet studijas otrā plānā vai kaut kas cits samainās, tad parasti nav līdz galam diploms tajā paredzētajā laikā. Tā kā arī, man liekas, ka šobrīd arī uzņēmumi ir diezgan atsaucības to, ka studenti, piemēram, tieši pēdējos kursos strādā, nu, sākumā praksēm, pēc tam jau strādā, un viņi vēlas, lai šis students saņem to diplomu, jo tas viņiem arī audzē šo te uzņēmumu, nu, teiksim tā, viņiem ir jauns speciālists ar diplomu jau, kurš gatavs jau iesaistīties pilnā laikā viņu inženieri risinājumu pielietošanā un industrijā ar pilnu slodzi. Būvniecības inženieru zinātņu fakultātes studentiem pašpārvalde katru gadu rīko dažādus vērienīgus pasākumus. Māris smaida, un jau viņam ir padomā, droši vien vesela liste ir sacensības, kurās studenti sacenšu vafeļu torņu un papīru tiltu konstruēšanā, visizturīgākā betona kubiņa izgatavošanā. Nu, stāst lūdzu, ko tad, kas tad tās par sacensībām, un varbūt uzreiz pie reizes, kas ir vēl tās citas aktivitātes, ko pašpārvalda rīko? Ok, jā, es nošērošu to prezentāciju, kur rīsumā dažas bildes. Tātad šeit esam mēs valde, kas mēs tā kā atbildam par tiem visiem pasākumiem, un tad visi vaininieki ir tie BFSP biedri, visi aktīvisti, kuri mēs arī organizējam, un esam ieinteresēti, lai tā visā studentie padarītu, nu, būtu daudz interesantākā. Un tad viss sākas ar pirmkursnieku nometni, kurā mēs uz trim dienām tā kā, palīdzam saprast, kas būs RTU, ka tas tiešām ir mācības un ballītes un tas viss kopā. Un jā, par pašiem pasākumiem, tātad mums ir divi grandi, tā kā lieli pasākumi, un viens no tiem ir papīra tilti. Šogad viņš notika 6. gadu, un sapulcināja rekordu lielu dalībnieku skaitu, bija 220 dalībnieki. Bija gan skolēni, gan studenti, tāpēc bija tiešām liels tas pasākums. Un arī, kā jaunums bija Latvijas valsts ceļa, mums uzaicināja savu motivējušo pasākumu, tā kā novadīt mazu aktivitāti. Jā, tad nākamais ir vafeļu inženieris. Līdz pārslēgsies. Jā, vafeļu inženieris. Tas laimi vai diemžēl vairs netiks rīkots. Mēs pagājušajā gadā nosvinājām 10. gada dienu, pulcējām ļoti daudz dalībniekus, nokļuvām arī plašsaziņas līdzekļos. Es pats biju 900 sekundēs ar saviem kolēģiem, kas bija kaut kas ļoti jauns un tāds interesants, kā saka, visa Latvija varēja redzēt mūs. Un tad jā, paralēli vafeļu inženierim bija lekciju cikls Bildsam, kur bija mūsu viesis no ASV, Alberts Zubs, tur vairāk par BIM-u, viņš ir ASV vadošais tā kā BIM pārstāvis. Un tad jā, vafeļu inženieru vietā mēs tā kā uzorganizējām, nu, bija plānots, bet atcēlās, diemžēl, būvniecības olimpiāde, kas bija plānots arī ļoti, ļoti liels pasākums, bija piesaistīti ļoti daudz uzņēmumu, ka viņi paši novadītu kādas aktivitātes. Un, jā, bet šis pasākums tiek pārcelts uz rudeni, un jā, tas tāds mūsu lolojums pēdējā laikā. Tad
par, mēs esam ļoti sportiska fakultāte. Un šeit var redzēt, 7. Gadu pēc kārtas mēs izciņām rektora kausu, kas ir starp fakultāšu tā kā sacensības dažādos sporta veidos. Un tad, nu, jā, mēs arī paši organizējam rektora kausu nausa un galda futbola turnīru. Tad arī pavasarī mēs vienmēr spēka dienu tā kā organizējam kolonādē, kas ir RTU pilsētiņas pašā epicentrā un ļaujam cilvēkiem piedalīties un pārbaudīt savus spēkus. Tad ir arī Būnieki Edanko, kas ir tāds kā streetbola čempionāts. Un jā, tad ir ļoti tāds foršs un akadēmisks pasākums iekāp inženieru kurpēs, ko var sasaistīt, ar ko es iepriekš teicu par to praksi, ka mums ļāva, tā kā, nu, tajos uzņēmumos ir mūsu vecbiedri, un tad tieši caur šo tādu kā pasākumu es arī ieguvu savu praksi projekts EAE uzņēmumā, un jā, tas bija diezgan interesanti un noderīgi. Tad pašpārvalde arī mēs rīkojam dažādas ekskursijas uz dažādiem objektiem, pieņemsim, kā IKEA vai Origo, un arī uz ražotnēm, pieņemsim, UPB, kas bija Liepājā. Un jā, tad tālāk ir par atpūtu. Studentiem patīk atpūsties, protams, un tad mēs rīkojam tādu kā būnieku zaļumos, kad mēs no visas Baltijas uzaicinām visus būniekus. Un tad bildēs ir redzami mēs kopā ar saviem igauņu draugiem, Tartu Tehniskās universitātes kolēģiem. Jā, tad tālāk ir mūsu gada gaidītākais pasākums dzimšanas diena, kurš ir pilns ar dažādām tradīcijām. Un nu, bez tā, ko studentu dzīve tā kā nav iespējams piedzīvot ar tādām ballītēm un vecbiedru stāstiem, kā bija agrāk. Tad viens no tādiem sirsnīgākajiem pasākumiem ir uzceļ bifes pēc Ziemassvētkus, kurā šogad mūs pārsteidza dalība no mūsu pašu muzikālās apvienības Kukū Trio un novadīja tādu foršu tādu kā koncertiņu un kopā paēdām pīparkūkas. Tāds, nu, ģimenisks pasākums. Jā, un tad vēl pašpārvaldē mēs ļoti tā kā dižinojums patīk tieši merč, kurais arī šodien esmu ieģērbies, ka mums patīk mūsu bifelīši, un tad mēs veidojam arī dažādus piekariņus, un ka visu, kur ejam, tad visi zina, ka mēs esam būnieki, un jā, tā kaut kā. Tas tā īsumā par mūsu pasākumiem. Ļoti, ļoti intriģēji. Intriģēji uzreiz tur ir dažādi notikumi. Es tagad domāju, kā visu to savēl kopā ar to, ka tur ļoti daudz ir jāmācās un līdz vēlām vakaram ar jaudīgiem datoriem. Jā, Māris Malacis. Un vēl vajadzētu mūsu klausītājiem un skatītājiem pateikt vienu lietu, ko nedrīkst aizmirst. Jo mūsu studenti, mūsu fakultātes studenti ir 3 reizes uzvarējuši pasaules čempionātā, kur tiek būvēti tilti no spageti. Trīs reizes mēs esam bijuši pasaules čempioni un laikam vienreiz otrajā vietā un tā. Tā kā, nu redz, bez zināšanām un tādas kārtīgas teorijas jau nu diez vai mēs tur tiktu pārējiem garām. Bet piedošana tāds ļoti muļķīgs jautājums. Bet tiešām tās zināšanas, viņas arī, nu, tiek attiecinātas uz vienkārši spageti, tas ir līdzīgi kā, nu, tad es iedotu būvniekam kādu citu, varbūt, pārtikas produktu, un viņš arī kaut kādu tiltu spētu izdomāt, kāda tur ir nestspēja, celtspēja, un viss pārējais to visu aprēķināt, un nezinu, no sirdēm uzbūvētu tiltu. Es nezinu, vai tiešām tik tā saslēdzās viss dzīvē arī kopā. Nu, jā, jāredz, no vafelēm jau torņus būvē, vai ne, tomēr. Bet, nu, neticēsiet, bet tā slodze, ko tas laikam, metru garais laidums no spageti iztur kaut kādus 500 kilogramus. Nu, kas to būtu ticējis, bet, nu, tā salīmē un turās, vai ne, pēc tam pierāda.
Jā, tas ir viens no, mums arī ir rekords, man liekas, papīra tiltos bija 30 cm papīra šis te laidums no viens malas līdz otrai un 50 papīra loksnes, 130 kg, ja es nemaldos. Un, 210. Vai, es atvainojos, tas bija laikam vecs rekords, tad 210, 210 jo tā ir viena no lietām, kas studentiem arī, tajā sākumā ir nepieciešama, viņi var sākt ar spageti vai papīru, bet tad viņi saprot to mazliet vairāk materiālu un saprot tomēr to, ka jo tu citādāk uztaisi šo te risinājumu, tad arī tev ir citādāk tas rezultāts. Un pirmkursniekiem pie manīm ir gandrīz, nu, es iesaku viņiem iet, un viņi arī dabū pulsiņu par to, ka viņi aiziet uz šiem papīru tiltiem, kur... Viņi pirms tam sagatavo man nelielu aprakstu, ko tad viņi darīs, kā viņi plāno laiku un kā viņi plāno šo konstrukciju īsi uzskicē. Un tad viņi iet un testē un pamēģina, kā tad ir dzīvē to visu izdarīt. Jo pats man pašam sanāca, piemēram, aizbraukt līdz Igaunijai un tur bija metāla piltu konstrukcijas. Metāla piltu konstrukcijas būvniecība un tur es iegūšu šo interesanto pieredzi. Ka mums ir 5 metru garš tilts, kurš ir jāuzbūvē 4 cilvēkiem konkrētā laikā, un tā pieredze tādās mazākās lietās ir ļoti noderīga pēc tam industrijā. Jā, metāla tiltos mēs ar gataviem, ar savām detaļām braucām uz Igauniju, un tur tā teikt piedalījāmies, vai ne? Tas jau, nu, patiesību sākot cepur nost, vai ne? Nedaudz visu sumējot kopā, jāmācās daudz, iestājoties noteikti svarīgi ir matemātika un fizika, bet pēc tam principā uz dulgu izķeršanu ir visi, kas ir absolvējuši, kas vēl mācās būvniecības inženierzinātņu fakultātē. Liels jums paldies, kungi, par sarunu šajā vakarā. Visiem tiem, kuriem ir vēl radies jautājums, noteikti tos jautājumus jūs varat uzdot lejā čatā. Uz tiem arī jūs noteikti arī saņemsiet atbildes, jautājiet, interesējieties un pieslēdzamies arī vēl kādu citu vakaru. Piemēram, rītā būs saruna šeit patās ar RTU Facebook lapā ar pārstāvjiem no inženiera ekonomikas un vadības fakultātes. Pēc tam mums nākamajā vakarā būs materiāla zinātnes un lietušās ķīmijas fakultātes pārstāvi. Tā kā visas fakultātes mēs iepazīsim, uzzināsim, kas, kur un kā, cik daudz, vai tad visur ir uz izķeršanu, vai visur ir jāzina noteikti tā matemātika un fizika. Un ja nu gadījumā, nu galīgi, nelīgi, nekādīgi, Tad ko es tur vispār varu meklēt un iet un studēt un kā ir tikt iekšā. Vēlreiz atgādināšu, ka šajā vakarā sarunājāmies ar būvniecības inženierzinātņu fakultātes dekānu Juri Smirnokumu. Paldies jums. Paldies. Mums klāt bija arī studenta pašpārvaldes vadītājs Māris Žuks. Jā, paldies. Un Raivo Kaldarauskis, absolvents un šobrīd arī lektors Rīgas Tehniskajā universitātē būvniecības inženierzinātņu fakultātē. Paldies, veiksmīgi jums vakar. Paldies, un nu, tie, kur skatījāties, paldies jums. Ceru, ka noderēji un uz tikšanos jau rītvakar. Paldies, tā. Jā, pavakar. Paldies, labi.